Spītējot lietumu un lielajam vējam, aptuveni 200 dabas draugi šodien pulcējās pie zvārta sieža, lai sakoptu tā apkārtni. Smilšakmens sieža pakājē gadu gaitā bija sauguši koki un krūmi, kas saistīti kultūrvēsturisko ainavu. Darbi zvārta sieža apkārtnē notiek jau vairākas dienas, jo kopš aizvadītā gadsimta 30. Gadu beigām, kad dabas draugu pulks nolēma mainīt amatas tecējumu, lai tas nebojātu smilšakmens iezi, šajā vietā citi ainavas sakopšanas darbi nav notikuši. Šodien top vēsture un viņi ir tapusi jau pāris dienu garumā ar zināmiem sagatavošanas darbiem. Bet Gaujas Nacionālā parka viens no simboliem zvārta siezes, tā lielākā galvenā klints ir bijusi aizsegt vismaz divu paaudžu garumā. Un tad atsedzot no krūmiem, tiešām no baltalkšņiem lielākoties visu šo skatu, es gribētu teikt, ka tā ir jauna aktualitāte arī tepat apkārtnes iedzīvotājiem braukt un skatīties, kā tagad būs saposts atkal zvārta siezes. Protams, ka turpmākos gadus viņš tieši tāds pats arī būs tālāk. Cilvēkiem būs iespēja redzēt šo ģeoloģijas vēsturi no augšas līdz lejai. Visi šī krauja ir atsegusies un faktiski redzams tā dabas varenība, kas ilgu laiku bijis acīm slēpta. Otrs ir tas, ka ar lielu talcinieku roku skaitu var izdarīt ļoti daudz. Un pirmkārt atsegt ainavu ne tikai pie ieža, bet arī šo krastmalu, lai varētu iet gar upi un klausīties, kā upi čalo. Zvārta sieža apkārtnes sakopšanas darbos galvenokārt iesaistījušies Gaujas Nacionālā parka turisma klāstera biedri. No lietus nebija nobijušies uzņēmēji, kas darbojas Gaujas Nacionālā parka teritorijā, kā arī apkārtējo pašvaldību pārstāvi. Dažs talkotājs nebija žēlojis pat savu tehniku. Bija slinkums braukt vienam pašam un par cik ar rokām strādāt negribās, tad mēģina palīdzēt šitas draudziņš. Ko ar to var darīt? Ko jūs tur darīt? Kā jūs redzat, ceļam atbrīvojam upi no zariem, atbrīvojam no nokritušajiem kokiem. Tas arī pamatā šodienas darbs izskatās, ka būs arī viss. Mēs esam viesnīca Kārļa Moža, tepat kaimiņi. Un mēs nevaram nebūt šeit, jo viens no mūsu viesu galvenajiem apskatus objektiem ir, protams, zvārta siezes un amata staka. Mēs esam paši arī aicinājuši uz vairākām talkām, mums ir bijuši atsaucība, mēs nevaram neatsaukties uz citu organizētām, bet paši jau organizētas talkas. Mēs visi spītējam turisma sezonai. Tad, ja ir darbi, kuras nevar darīt rudenī, tad ko mēs varam piedāvāt turistam. Un tāpēc tā ir arī vienlaicīgi tāda kopīga ideja, kā pārvarēt tās grūtības, kuras ir Gaujas Nacionālam parkam no dažādiem viedokļiem. Tomēr pēc darbīgām rokām prasās arī vairāku citu Gaujas Nacionālā parka dabas objektu apkārtnē, jo daudzviet pirms vairākiem gadiem veidoto koka infrastruktūru pamatīgi saskādējis laika zobs. Tuvāko gadu laikā dabas aizsardzības pārvalde investēs tieši turisma infrastruktūrā kad aptuveni miljonus latus. Un tieši sāksim ar dažādu taku, laipu, tiltiņu, nomaiņu. Un darbi jau sāksies nākošajā gadā. Nākamgad pilnībā iecerēts atjaunot infrastruktūru Siguldas apkārtnē, kā arī sakārtot tiltiņas un kāpnes pie ērgļu klintīm. Tāpat iecerēts atjaunot kāpnes pie zvārta sieža un uzlabot infrastruktūru Sietiņieža apkārtnē. Un jāteic, ka jau šobrīd ir attaisnojusies iecere par biedrības izveidi, kurā apvienotos visi, kas darbojas Gaujas Nacionālā parka teritorijā. Vienmēr dažādos līmeņos sadarbība ir bijusi, bet droši vien pirmo reizi tik lielā mērogā un tik visaptveroši, ka patiešām tā ir Gaujas Nacionālā parka teritorija un tāda tuvākā apkārtne. Tas, kur gada laikā viesojās apmēram 1 miljons apmeklētāji, tā ir viena no pašām populārākajām vietām Latvijā, kur aizbraukt ārpus Rīgas un Jūrmalas uzreiz nākošā. Gaujas Nacionālā parka turisma klāsteri ietveros, īstenojot vairākus projektus, jau drīzumā iecerēts izstrādāt kopīgu interneta mājaslapu, veidot vienotu zīmolu ar Gaujas Nacionālo parku kā turistu galamērķi, kā arī izstrādāt vairākus jaunus, inovatīvus turisma produktus.